Re, viss ēters ir te! Un, kā jau tikko minējām, nepilnas diennakts laikā portālā Ziedot LV uzvaras parkā esošā pieminekļa nojaukšanai Latvijas iedzīvotāji saziedojuši vairāk nekā 160 tūkstošus eiro, un summa turpina augt. Iedzīvotāji iniciatīvu atbalsta ļoti aktīvi. Pieminekļa nojaukšanai ziedojuši jau vairāk nekā 10 tūkstoši cilvēku. Atkarībā no katra rocības ziedojumi ir robežās no 1 centa līdz 1000 eiro. Kampaņas iniciators ir 4. Maija deklarācijas klubs, kas apvieno tos kādreizējos augstākās padomes deputātus, kuri 1990. Gadā balsoja par neatkarības atjaunošanu. Latvija ir valsts, kas ciena brīvību un demokrātiju, tādēļ šeit nav vietas simboliem, kas atgādina par represijām, nāvi un okupāciju, tā uzskata kluba prezidente Velta Čebuta Renoka. Viņš jau neko nedod cilvēku tādai priekam, vai pārdomām, vai gandarījumam. Nē, tas vieš vismaz latviešu tautā, vieš pilnīgi citas izjūtas. Sāpes, izmisumu, naidu, necieņu pret tautu un arī tādu kā nespēku. Kā tad tas ir? Viņš ar vienu tur atrodas. Un mēs 32 gadus būtu dzīvodam neatkarīgā Latvijā, nevaram atdot savai tautai savu parādu. Daudz saka, vajag tur referendumu. Šis arī būs referendums. Referendums, kurā cilvēki ar savu naudiņu un ar savu vārdu, kurš anonīmi, kurš oficiāli ar savu vārdu, tātad nobalsos zināmā mērā arī par Latvijas valsts stiprināšanu. Ziedojuma portāls šodien vairāk kārt saskāries arī ar darbības traucējumiem. Ziedot LV pārstāvi Ilze Ošāna informēja, ka to iemesls ir gan lielais apmeklētāju skaits, gan atsevišķi kiberuzbrukumi. Portāla pārstāvi saņēmuši arī telefoniskus draudus un negācijas. Par spīti tam, visus traucējumus izdevies novērst, portāla darbība ir atjaunota un ziedojuma vākšana turpinās.